Puslaikā mēs jums rādījām fragment no pagājušā mača, kur Kristaps Janičēnoks izpildīja šo metienu, un jums bija jāiesūt savas idejas, ko varētu Kristaps tur teikt Twitterī. Un mums ir trīs labākie, interesantākie un foršākie. Toms Eglītis. Kristaps saka, es gribu, es metu, es uzvaru. No sirds un par vefu. Matīs Tumofejevs, I'm the best and my name is Kristaps Janičēnoks. Tātad esmu labākais un mans vārds ir Kristaps Janičēnoks. Un mans favorīts Oskars Lusiņš. Kurš teica, ka Dinamo ir interesantāk? Kristaps, varētu to teikt? Ļoti labi, Oskars Lusiņš. Arī mans favorīts, es nebijuši redzējis, bet malacis, Oskar, ļoti labi piezīme. Kristaps pasaka visiem Rīgas sports cienītājiem. Kurš teica, ka Dinamo ir labā? Varbūt arī nav labā. Varbūt nav. Ar jums sazināsies VF Rīga Twitterī, bet ieklausieties uzmanīgi, ko tad Kristaps īsti teica. Mēs uzprasījām viņam, un viņa atbilde bija šāda. Es esmu dzirdējis, ka es tur esmu kaut ko bļāvis, bet es šaubos, vai es to bļāvis. Es šaubos, vai es tur bļāvu kaut kāds kamenšals, bet nu, tas ir tāds emocionāls brīdis, un tajā brīdī īpaši tas nekas, ko tu sāk, kam tu sāk. Tribīnē sēdēju, bet cilvēks nedzirdot personīgi liepātēt visu. Vairāk es tur neko negribu komentēt. Tribīnē sēdēju kā cilvēks, kam viņš to veltīja. Tas lai paliek noslēpumā tīts. Kam viņš gan to varētu vēl? Varbūt to savu kaut kas ar Dinamo saistīs. Varbūt savai kundzei kaut ko arī. Viņš tomēr ir labākais. Jā. Tāpēc jau tu esi ar mani draudzējies. Mēs mēģinām, bet atpaldies, ka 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 mēs mēģinām, bet